Asiņaini Krievijas uzbrukumi Ukrainai, tās pilsētām un civiliedzīvotājiem notikuši arī aizvadītajās dienās. Karš turpinās un arvien aktuālāks kļūst jautājums, kā vēl sabiedrotie var palīdzēt Ukrainai. 20. septembrī Eiropas komisijas prezidenta Urzula von der Leyen vizītē Kīvā paziņoja, ka Eiropas komisija piešķirs Ukrainai jaunu aizdevumu līdz pat 35 miljardu eiro apmērā. Dienu iepriekš Eiropas parlaments pieņēma rezolūciju, kurā aicina Eiropas Savienības valsts atļaut Kīvai izmantot rietumu ieročus, lai veiktu triecienus militāri. Arī mēķiem Krievijas teritorijā. Par šo un arī citiem tematiem šorīt intervija ar Eiropas parlamenta deputātu Ivaru Ieba. Labrīt. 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 Nu, jāsaka jau kāds neliels, bet tomēr laiciņš jau pagājis kopš jaunā Eiropas parlamenta sasaukuma. Jums gan tas nav pirmais, un tomēr gribētu jautāt, nu, kā līdz šim ir tā sastrādāšanās tieši ar Latvijas pārstāvjiem? Ar Latvijas pārstāvjiem mēs esam darījuši kopā vairākas lietas, tā skaitā arī jūsu pieminētā vēstule par to, ka ir jāļauj izmantot rietumu ieroču pret Krievijas teritoriju. Tā arī kopā strādājot ar Latvijas kolēģiem. Bet nu, šobrīd jau es domāju, ka mēs visi iejūtamies tajās savās komisijās un grupās, raugoties uz priekšu, es domāju, uz vienu produktīvu darba cēlienu. Es, laikam, būšu vienīgais no Latvijas deputātiem, kas strādās arī pie tās aizsardzības industrijas programmas, kas šobrīd ir uz galda. Un tur es domāju, ka nu, nāksies strādāt pie diezgan plaša atbalsta, lai mēs patiešām tur dabonam iekšā tās visas svarīgās lietas, kas mums vajadzīgas. Vēl ir zināms, ka Valdim Dombrovskim Eiropas komisijā plānots ekonomikas un produktivitātes komisāra amats. Sakiet, lūdzu, cik ietekmīgs ir šis portfelis un arī vai tas ir liels zaudējums, nu, ka viņš vairs nebūs Eiropas komisijas viceprezidents? Es domāju, ka svarīgi ir tas, kādi ģenerāli direktorāti ir viņa pāraudzībā Eiropas komisijā, un ne tikai tas, vai viņam ir tas viceprezidenta amats. Es domāju, ka tas ir ietekmīgs portfelis, un neviens nenolieks to, ka principā Valdis Dombrovskis vienmēr ir bijis vēsturiski ļoti pietuvināts Urzulai von der Leyenai, un tādā ziņā, es domāju, viņa ietekme būs viskārtībā. Tas, kas mani īpaši interesē, ir tas, ka tajā viņa portfelī ir ierakstīts tas, ka viņi mēģinās samazināt par 35% birokrātijas un atskaišu rakstīšanas slogu maziem vidējiem uzņēmumiem. Tas būs Dombrovska uzdevums. Es domāju, mēs visi varēsim sekot turpmākos 5 gadus līdz tam, kā viņš to īsteno, lai mums tiešām tā birokrātijas gūzma uz uzņēmējiem samazinās. Jā, nu, protams, ka redzēsim. Jā. Un kā minējāt, viens no jautājumiem, kas šobrīd ir uz galda, ir aizsardzības industrijas programma. Mēs minējām, jā, 35 miljardu eiro aizdevums Ukrainai, ieķīlājot Krievijas iesaldētos aktīvus. Kā šobrīd ir Eiropā? Vai atbalstā Ukrainai Eiropā dominē vienots viedoklis? Es domāju, Eiropas parlamentā vairākums ir pro Ukrainas, par Ukrainu un par Ukrainas uzvaru. Cits jautājums ir, kas notiek padomē. Mēs tikko vērojām tās nelaimīgās Austrijas vēlēšanas, kur mēs redzam, kā lielu daļu balsu ir paņēmusi vien nepārprotam prokremliska partija. Līdz ar to tas ir jautājums lielā mērā, kas notiks padomē. Par parlamentu domājot, kaut arī vārdos visi, protams, ir par Ukrainas uzvaru, mēs itin bieži dzirdam kaut kur kuluāros par to, ko mēs te zinām, varbūt, ka vajag kaut ko tomēr mēģināt sarunāt, kas beigās nozīmē to, ka nu, kāds var gribēt mēģināt uzspiest Ukrainai kaut kādu pazemojošu pamieru. Nu, tas īpaši, protams, aktualizējies ir 5. novembra gaismā, vai ne, kas ir diezgan liela lieta, es domāju, visai pasaulē, kas būs nākamais ASV prezidents, bet tur tādā Trumpis kā virzienā Eiropas parlamentā arī, diemžēl, daži domā. Biežāk nekā pagājušā Eiropas parlaments asociācijā. Jā, nepārprotam. Ja mēs paraugamies, tad tā nu, prokremliskā euroskeptiķu grupa, kas sevi ironiskā kārtā dēvē par patriotiem par Eiropu, ja, viņi ir kļuvuši par trešo ietekmīgāko grupu parlamentā un viņu balss būs dzirdamāk. Tas nenozīmē, ka viņi ietekmēs lēmumus, bet tā retorika, diemžēl, būs aizdreifējusi drusciņi tā kā Kremļa virzienā. Nu jā, un arī, protams, gaisā jau kādu laiku virmo šis jautājums par to, vai Kīvai dot šo atļauju rietumu piegādātos ieročus arī izmantot triecieniem militārai infrastruktūrai Krievijai. Vai jūsuprāt, un varbūt tad, kad šāda atļauja varētu tikt dota? Es domāju, ka tam ir jānotiek agri vai vēl, ņemot vērā to, ka tas karš šobrīd ieiet pietiekoši izšķirošā fāzē un Ukraiņa arī tajā Kurskas apgabalā pietiekoši stingri tur tās pozīcijas. Es domāju, ka rietumos vienkārši ir jāsaprot to, ka tā mēs vienkārši sasienam rokas Ukrainas patriotiem, kas beigās tiešām varētu izdarīt vienu
izšķiroši izrāvienu tajā karā. Bet nu, mēs zinām, ka nu, tās sarkanās līnijas jau tur tiek bīdītas jau kopš 22. Gada februāra. Vienmēr ir sarkanās līnijas. Mēs redzam, kā viņas bīdās uz priekšu. Es domāju, ka šitā sarkanā līnija arī kritīs. Un tādā ziņā es domāju, ka tas ir arī mūsu pienākums Eiropas parlamentā par to runāt un par to atgādināt. Ja šāda atļauja Ukrainai tiks dot, vai Krievi ķersies pie apņēmīgiem atbildes pasākumiem? Nu, teiksim tā, Krievijas vēlēšanās kaut kādā veidā draudēt un šantažēt rietumus īpaši ar saviem kodolieročiem, es domāju, ka nemazināsies. No otras puses, jautājums, kā mēs gribam to situāciju atrisināt. Un es domāju, ka tā ir arī Latvijas interesēm primāra pozīcija, ka mēs gribam redzēt tur Ukrainas uzvaru un to, ka Krievijai tiek ierādīta viņas vieta attiecībā uz Eiropas drošību, ka jūs nebūsiet tie, kas ar varu pārbīdīs valstu robežas, jo nākamajā mirklī viņi gribēs pārbīdīt robežas citurviet Eiropā. Ja mēs negribam to pieļaut, mums ir jāļauj Ukraiņiem sevi aizstāvēt. Ko pat labam vispār var teikt par pašas Ukrainas spēju stāties pretī agresoram, jo tad, piemēram, daži citāti ir, Joe Biden saka, ka Putina karš nav sasniedzis savus mērķus, savukārt, teiks prezidents Donalds Trumps saka, Ukraina ir sagrauta, jo nav piekāpusies Krievijai. Jūsuprāt, kāda tad ir tā reālā situācija? Nu, Trumpam, es domāju, tā ir lielā mērā arī tāda priekšvēlēšana retorika, ņemot vērā to, ka nu, tur ir, protams, arī Amerikā zinām politiskie spēki, kas gribētu to visu pārtraukt, bet viņiem neiet viegli. Protams, galīgi nē. Un skaidrs, ka tas ir jautājums arī par cilvēku resursiem, jo skaidrs, ka Krievija ar savu tradicionālo tādu gatavību masveidā upurēt savus cilvēkus kaut kādu politisku mērķu sasniegšanai ir krietni lielāka nekā Ukrainai, un tad tie, protams, būs jautājumi par mobilizāciju un tā tālāk. Nu, tā ir arī, protams, lielā mērā rietuma atbildība, palīdzēt tam procesam, tai skaitā finansiāli, lai mēs redzētu šo spēju patiešām realizēt cīņā pret Krieviju, bet tas, ka viņiem neiet viegli, tas nav noslēpums, tas arī, ka atsevišķu bruņojumu kategoriju piegādes ir nepietiekamas un viņi par to runā nepārtraukt, kaut vai par tiem pašiem 155 mm artilērijas rādiņiem, bet nu, mēs nevaram ignorēt Ukraiņu vēlmi cīnīties par savu valsti. Jā, par spēju vai nespēju, jo vēl cits jautājums. Nākamtajā apritējas gads kopš sākās karš tuvajos austrumos. No Eiropas Savienības augstais pārstāvis ārlietās Žuzeps Borels paudis nožēlu, ka neviena vara tostarp ASV nevar apturēt Izraels premjeru Benjamina Netanjahu, kurš apņēmies iznīcināt kaujinieks Gazas joslā un Libānā. Nu, vērojot to tiešām to pēdējo nedēļu, pēdējo dienu notikumus vai daudz plašāka konflikta eskalācija ir neizbēgama? Es ceru, ka nav neizbēgama. Gluži vienkārši tāpēc, ka Irāna, cik es saprotu, tomēr nav ieinteresēta pilna apjoma karā šobrīd. To gan nevar zināt, kā tas pavērsīsies tuvāko nedēļu laikā, bet tas, kas notika pagājušās nedēļas beigās ar Nasrallah nogalināšanu, es domāju, ka tā, protams, ir diezgan būtiska lieta un būtisks pavērsiens. Bet atkal, to, ko runā Borels, to, ko runā daži citi Eiropas politiķi, tā ir itin bieži tāda ļoti naiva tendence ignorēt to, kas ir noticis pirms tam. Mēs, nu, nevaicamies, tas šausmīgi, tur tās patiešām iet bojā civiliedzīvotāji, kas patiešām ir ļoti traģiski, bet neviens neuzdod jautājumā, kas ir noticis pirms tam. Ko tā Hezbollah darīja pirms tam, kādā veidā viņa apšaudīja masveidā Izraēlas teritoriju, tai skaitā arī Izraēlas civiliedzīvotājus. Tas ļoti daudzus neinteresē, un viņi saka, jā, nu, ziniet, nē, tā taču nedrīkst, Izraela nedrīkst atbildēt tik stingri, jo beigās tam ir ļoti bēdīgas sekas. Es domāju, ka mums vajadzētu tomēr, lai saprastu, kas tur notiek, uzdot jautājumu, kas notika pirms tam. Pirms tam bija arī tieši jūsu pieminētais pagājušā gada 7. Oktobris. Pēc tam bija, protams, Izraels ļoti cietā, protams, atbildē uz šo Hamas agresiju. Nu, tagad tas ir, diemžēl, arī pārcēlies, pateicoties Hezbollah, ne tikai uz Izraels dienvidiem, bet arī uz Izraels ziemeļiem. Nu, cerēsim, ka Irānā patiešām pietiks kādam kaut kāda elementāra veselā saprāta un izdzīvošanas vēlmes, lai viņi nesāktu tur pilnu apjomu karu. Pie kam nevajadzētu aizmirst arī to, ka Hezbollah ir viens stingrs, stabils Krievijas draugs un atbalstītājs. Gal galā tieši pateicoties Hezbollah pie varas noturējās Krievijai lojālais Sīrijas diktators Assads. Tā ka tur tā Assads ir diezgan skaidri redzama. Ja, nu,
viens jautājums, protams, arī ir par to, kas ir noticis pirms tam, otrs jautājums, kas var notikt pēc tam, vai ir arī kaut kādi no drošības aspekti, par kuriem uztraukties Eiropai situācijas eskalācijas sāsināšanās gadījumā? Jā, nu es domāju, tas, ka gaisa telpa Izraēlai ir jau slēgta, cik es saprotu, tas jau kaut ko, diemžēl, liecina. Tajā nozīmē, ka tur Eiropa gatavojās tam. Bet nu, daudzās valstīs, ko mēs arī esam redzējuši uz Eiropas galvaspilsētu ielām, itin bieži ir pietiekoši lielas arābu imigrantu kopienas, kuras izdara, protams, arī spiedienu uz valdībām, sakot, ka pārtrauciet to tā un tā. Bet no otras puses, nu, Izraēlas tiesības cīnīties par savu pastāvēšanu, es domāju, ka nav apšaubāms. Kā viena no draudiem, jūs tikko pieminējāt gaisa telpu, runājot par šo, bet par Latvijas gaisa telpu. Nesenais gadījums ar Latvijas teritorijā ildojošo Krievijas dronu, protams, uzdod jautājumus par mūsu pretgaisa aizsardzības spējām, arī par spēju komunicēt savstarpēji atbildīgajiem dienestiem. Kādi viedokļi vispār par šo šobrīd arī virmo Eiropas Savienības, Eiropas parlamenta gaiteņos, un vai ir tāda, varbūt jau daudz konkrētāka nostāja, kā tad arī stiprināt šīs robežas, tā ir Eiropas Savienības ārējā robeža gaisa telpu? Tad, kad Ursula von der Leyen bija manā politiskajā grupā Eiropas parlamentā, es viņai uzdevu šo jautājumu, kuru viņa pati bija izsaukusi ar savu rakstīto par to, ka Eiropai ir nepieciešama kopīga pretgaisa aizsardzība. Nu, gribētos cerēt, ka tas patiešām realizēsies. Skaidrs, ka tas nav tuvāko nedēļu vai mēnešu jautājums un tas konkrētais gadījums, kas, manuprāt, bija patiešām ļoti nepatīkami, ka tas drons netika notriegts tajā mirklī, kaut vai tikai tāpēc, lai parādītu un apliecinātu mūsu valsts spēju reaģēt un rīkoties. Tas, protams, ir pietiekoši bēdīgi, bet atgriežoties pie Eiropas perspektīvas, nu, skaidrs, ka pretgaisa aizsardzība ir ārkārtīgi, ārkārtīgi dārgs prieks. Mēs jau šobrīd, kā zināms, pērkam to kopā ar Igauņiem tur sistēmas, bet ja tur iesaistītos Eiropa ar savu naudu, tad būtu jauki. Cits jautājums ir, vai šādi von der Leyenas izteikumi par to, ka tam ir jābūt, arī ir sekta ar kaut kādu naudu. Jo itin bieži Eiropā ir tāda tradīcija, ka mēs nākam ar tādiem vēlmju dokumentiem un stāstam, cik jauki būtu, ja būtu. Tajā mirklī, tad, kad patiešām kaut kam ir jātiek pirktam, pasūtītam un ieviestam dzīvē, tad tās aktivitātes ir krietni mazāk. Nu jā, un vēl noslēdzot šo sarunu par naudas lietām runājot, arī Latvijā ļoti straujiem soļiem tuvojas tas laiks, kad Saeimā tiks iesniegts nākamā gada valsts budžets. Kā jūs raugāties uz valdības izstrādāto nodokļu reformu un iecerēm? Nu, jūs jau arī Dombrovska sakarā pieminējāt tad par uzņēmējiem, kas sakosiet līdzi, kā tad viņam izdosies mazināt birokrātiju arī šajā nodokļu izmaiņās. Tātad tās ir vērstas uz uzņēmējiem. Kā vērtējat? Nu, man liekas, ka mums ir jābūt kaut vai mazliet priecīgiem par to, ka vispār kaut kāds budžets ir iesniegts. Jo vien brīdi atpakaļ, kā jūs atceraties, tur bija tā, ka vispār nesaprat, viens runā vienu, otrs runā otru. Nu, tagad ir kaut kāds koncepts uz galda. Es domāju, ka pati ideja orientēties uz darba spēka nodokļiem un nevis uz patēriņa nodokļiem ir pretēji tam, ko mums itin bieži norādījusi tāpat Eiropas komisija. Līdz ar to, nu, otra lieta, ko mēs visi gribētu redzēt, ir kaut kāda izaugsmes stratēģija. Proti, nu, kā tad mēs pārstāsim atpalikt no tiem lietuviešiem un igauņiem? Nu, tur to ir ļoti grūti saskatīt, piemēram, attiecībā uz finansējumu zinātnei un inovācijām. Citas lietas, es domāju, tur ir tīri akceptējums. Es domāju, ka jebkurš uzņēmējs un jebkurš arī saprātīgs pilsonis novērtēs to, ka mēs atsakāmies no tā jocīgā diferencētā neapliekamā minimuma, kurš, es domāju, lielākai daļai cilvēku vispār nebija saprotams un nebija nekāda veida, nu, kā saka, spēja apjēgt, kā tas patiesībā strādā. Līdz ar to, nu, kā saka, tas ir no šīs valdības izstrādāts budžets, tas, ka tur ir prioritāte uz drošību aizsardzību, tas ir ļoti pareizi, tas ir pareizi. Es, piemēram, domāju arī, ka atteikšanās no algu pieauguma sabiedriskā sektorā ir laba. Cits jautājums, vai tajā vajadzēja ievilkt iekšā arī skolotājus, kas ir izdarīts šobrīd, cik es saprotu, tad skolotāji nu, nākamgad sagaidīs krietni mazāk algu pieaugumu nākamajā gadā, kas varētu būt diezgan nepatīkami raugoties no mūsu skolotāju cilvēku resursu trūkumu un tā tālāk. Tas ir atbilstoši. Tas, ko gribētos redzēt, ir, kā mēs domāsim par investīcijām, kā mēs domāsim par ražošanu, kā mēs domāsim par eksportu. Mūsu senie jautājumi. Lūkosim oktobra vidū tātad projekta. Budžeta projekts tiks sēksnēts Saeimas deputātiem, tad tie arī vētīs plašāk. Paldies jums šorīt par sarunu. Paldies jums. Paldies. Paldies sarunājumies ar Eiropas parlamenta deputātu Ivaru Iebu.